dzīve kā košums. Šī labi zināmā Mārtiņa Freimaņa dzejas rinda kļūsi par moto aizputnieku sirdīs un domās ik rudeni pieminot un svinot īpašo Freimja Mārtiņa dienu. Piekto gadu aizputes mākslas skolas zālē publikas apskatei un žūrijas vērtējumam izlikti Latvijas mākslas skolu iesūtītie grafikas, glezniecības un telniecības darbi, kas veltīti Mārtiņa Freimaņa daļradei un kuru moto – dzīve kā košums. Šogad ir 257 autoru darbi no 29 Latvijas skolām, kas ir vairāk nekā iepriekš. Man ir tiešām liels gandarījums, ka Mārtiņš varbūt inspirē kaut ko tādu, kas jau 5 gadus notiek, un es katru reizi ar lielu prieku braucu šeit, jo man patīk vairākas lietas. Pirmkārt, tas, ka jūs vispār darat tādu lietu, ka jūs nevis tikai paši šeit uz vietas, tikai ar saviem bērniem, bet ka jūs aicināt visu Latviju piedalīties. Un tas, man liekas, ir, nu, tas ir ļoti vērtīgi. Viena lieta. Otra lieta tas, ka bērni rezultātā noklausās Freimaņa mūziku, un citādi varbūt viņi tādas mūzikas pār neklausītos, tikai to, kas ir, nezinu, internetā un Radio 5 un kaut kas tam līdzīgi, jā. Un viņi noklausās un atrod priekš sevis kaut ko interesantu un radošu, kas viņus iedvesmo radīt vēl kaut ko. Tā kā tā Freimaņa gars vienkārši turpina darboties kā tāds katliņš, kas vārās ar saviem garaiņiem. Jā. Un tas ir vēlreiz vēl vienlīgi svētīgi. Un trešā, man liekas, ir tā, ka jūs arī aizputi darāt ļoti skaistu, dzīvu, radošu, un tas nav kaut kāds pelēks ciematiņš kaut kur Latvijas nostūrī kādā, bet ir šī kultūra, ir šī sajūta, ka šeit cilvēki strādā radoši, domā radoši, nevis tikai atstrādā savas darba stundas no līdzi, ja, bet domā, kā padarīt savu un apkārtējo dzīvi košu, lai dzīve būtu kā košums. Un es jums novēlēju, jums arī tālākajā laikā ir šis košums apkārt, un lai izstādi dzīvo arī tālāk. Atzīmējot Freimaņa Mārtiņa dienu, īpašu emocionālu sajūtu koncertu aizsienot acis klausītājiem sagatavojuši ideju mājas aktīvie jaunieši. Nakts mani uzrunā, ne pārstāk.
cik bieži tu ar savu ģitāru uzspēlē Mārtiņā melodijas uzdziedi? To tā nevar saskaitīt. Bet nu tā bieži sanāk, ja bieži, tā sajūtām. Bieži. Turši vien daudz gan skolā, gan šeit. Ir, jā. Tu zini. Kā tev ar to Mārtiņu sajūtām dienu? Es uzskatu, ka Mārtiņš ir kā daļa no aizputes. Es nezinu, es daudz neko nevaru pateikt pa viņu. Es it kā esmu mācījies skolā pa viņu, dziedējis dziesmas mūzikas stundās. Man liekas, ka katra aizpatnieka sirdī tiešām Mārtiņš ir, un Mārtiņa diena ir nozīmīga gan arī visiem aizpatniekiem. Cik tu vispār zināji Mārtiņa melodijas, vai tu zini, vai cik bieži spēlē? Pārāk bieži nesanāk spēlēt, bet zināms ļoti daudz bija. Mārts arī zināja visām. Ir kā bērni šie te, nu, kaut vai trešā, ceturtā, piektā klase, kā viņi uztver viņa dziesmas melodijas? Vakar stundā mēs tieši dziedājām Mārtiņa dziesmas, un tā kā viņi nav aizputnieki, tad viņi varbūt nezin par to, kad viņš ir no aizputs, tad es viņiem varēju pastāstīt, kad Mārtiņš Freimans ir no aizputs. Varbūt es viņiem iedeva dziesmu vārdus, un viņi domāja, skolotāji, mēs šo dziesmu nezinām. Tad mēs sākam dziedāt, un pēc dziesmas nodziedāšanas visiem ir skolotāji, mēs šito dziesmu zinām, un mēs viņu mākam. Un kad zina daudz, arī mazi bērni. Viņa sapņi ir par to, tālu zemi mīro to. Viņa tic, ka ne jau viss ir tikai mans un slikts. Viņas naktis ir par to, savu mieru pārdoto. Un kad pienāks rīts, tā atkal visu aizmirsīs. Bet mai puķītē bija pārstīts, viņa smaids un viņa tic. Sāpes nāk un sāpes iet, bet mai puķītē jāpaliek, vijolītē. Viņa spīts un viņa tic, trīc no bailē pieskarties, viņu alīties pamlasties. Un ja bija, kā bija, vairāk nav nekā. Viņš viņu prom aizraidīja, lai sāp, kad vairs nepārnāk, bet kad ēdri desmies, kūs garādu kā piens, viņa brīnu mandīts, kurš gan cits. Kaut kā vienmēr sanāk tās Mārtiņa dziesmas tieši izlaistas ar sevīm, jo tie katrā tekstā ir kaut kāda tik ļoti dziļa doma, kuru nevar uzreiz saprast, tev tā dziesma ir jāizdzied vairākas reizes, un tikai pēc tam tu sāc iedziļināties un saprast, ko viņš patiesībā ir domājis. Un man vienmēr Mārtiņa dziesmas likušās ļoti īpašas, un man arī viņas patīk dziedāt. Protams, viņas ir grūtas, bet nu ir jāmēģina. Man Mārtiņš labi iespiedies, ir prātā ar saviem vārdiem oriģināli. Un oriģinālajām dziesmām. Kas ir mīļākās tavas dziesmas? Mīļākās?
šī, ko es dziedāju, naktas man uzruna. Pats izvēlējies? Jā, es ilgi domāju, kur iedziedāt, jo viņam tā balsa, nu viņam tas tembrs ir tāds diezgan grūts priekš manī. Kas ir tavas mīļākās melodijas dziesmas? Man viena no vismīļākām ir Dzīve kā košums. Man ļoti patīk tā dziesma. Un tad jau Sapņu tilti. Var pasapņot arī par to. Cik bieži sanāk klausīties vai būs dziedāt pašai dziesmas, Mārtiņa? Īstenībā ļoti bieži jādzied ir. Mājās var, kad paņem ģitāru paspēlēt, tad arī ļoti dzied tikai tās dziesmas, ko zinu, un tās ir Freimaņa dziesmas. Lielās aizskan mūsu vārī, leju puidu apurnu sapņi, un pāriestaigāt uz zēļu, kur zēp soļiem aiziet kāds, tu esi mās grāds. Pabijām arī tavā skolā, kurā lai zvien ir tava klasa, kurā mācījies. Mēs iegriezāmies arī vecajā mūzikas skolā. Šī atmiņa sajūta stāstu noslēgumā iesim pāri žību tiltam satikties ar tevi pie laustās sirds, kur līdz ar saulrieta stariem ietiksim katrs pēc vecītē, tev no mums. Mēs tev veltām tevs iemīļoto tautas dziesmu, piedieviņu gargālu, jo mēs nevarējām izvēlēties citu. Šī dziesma bija tevi ikvienā koncerta. Mārtiņ, tu dzīvo savās dziesmās un mūsu sirdīs. Ko tādu, kas paliek no jauniešiem atmiņā un kas iekrīt sirdī. Kas tev ir iekritis sirdī no Mārtiņa? Oi, jāsaka godīgi, ka viss gandrīz es vakar klausījos, mēģinot salikt vēl visus pēdējos tekstus un
visām dziesmām vārdu zināju, visām dziesmām varēju dziedāt līdzi, tā kā man šķiet, ka pats Mārtiņš ir atstājis dziļu nospiedumu manā sirdī. Īpaši gaidīts notikums ir Daigas Mazversītas sarakstītās biogrāfiskās grāmatas atvēršanas svētki Aizputes kultūras namā. Tās, protams, atkal ir kopīgas atmiņas gan par pašu Freimi, gan grāmatas tapšanu. Piedāvājumam, kuru es saņēmu pagājušā gada pašā sākumā, ka vajadzētu uzrakstīt grāmatu par Mārtiņu Freimanu. Un es nezinu, vai pat Elita saprat, ko viņa saka, jo daudziem varbūt šķiet, ka uzrakstīt grāmatu, nu, tas ir nu, tā, tu apsēdies un uzraksti. Bet, nu, gluži tā nav. Tas ir milzīgs darbs, savākt materiāls, nu, intervēt cilvēks, un tad salikt to visu kopā. Es to saucu par puzles likšanu Sherlock Holmesu darbu, jo man ir jāveic tāds zināms pētniecības tāds process, vai ne, un tad pašai jāsaprot, lai es to varētu izstāstīt jums. Es neteikšu, ka man izdevās atšifrēt Mārtiņa Freimaņa nosākumu. Man šķiet, ka par viņu varētu uzrakstīt vēl vismaz duci grāmatu un katra atšķirtos, un arī tāpat kā katram draugam likās, ka viņš ir pats īpašākais un svarīgākais Mārtiņa draugs, tad es domāju, ka šīs grāmatas autors arī te varētu teikt, es esmu atklājis šo Mārtiņa Freimaņa kodu, un man liekas, ka viņš tiešām tā kā nedaudz citplanētietis mūsu vidū ieradās un arī aizlidoja uz kaut kādām citām dimensijām, un tāda brīnuma jau pasaulē notiek ļoti reti, un man prieks, ka aizputnieki to spēja novērtēt. Es centos atrast tos cilvēkus, kas nebija gluži uz žurnālu vākiem un pirmajās slejās, par kuru attiecībām ar Mārtiņu mēs zinām diezgan daudz, un viņam arī ļoti patika taisīt tā dzīves teātri. Viņš varbūt to savus dārgākos un mīļākos cilvēkus nemaz neizveda starmešu gaismā, neizstāstīja to savu attiecību stāstu ar viņiem, bet viņš atrada tādus pašus ļaudis kā viņš, kas vēlējās arī būt par šiem aktieriem piedalīties viņa spēlītēs. Un tad atkal ir jautājums, vai tās spēlītes viņš tā rūpīgi izdomā, vai vienkārši ļāva viņām risināties. Viņš vispār bija tāds diezgan liels mistifikators, viltnieks, tālāk viņš bija, kā Daiga rakstīja, arī fantazēties, ka reizē viņš stāstīja kaut kādus notikumus, kur pēc tam cilvēki teica, paga, bet es jau drauziņa mani notika, nevis ar tevi. Nu, man kaut kas līdzīgs, ja Mārtiņam patika man dāvināt uz jubilējām dziesmas. Pirmā dziesma bija Krustīmi, kuru vispār laikam tā pareiķina. Nu, lai cik es būtu grupai Tērvedes vai grupai rakstījis dziesmas, tad Krustīmi Mārtiņa ir laikam visu slavenākā grupas dziesma, viņa pat telefona zvanos ir, tā bija pirmā dāvana no Mārtiņa, tad viņš man uzdāvināja dziesmu Vasaras, kas dzīvo mūsos, tad tāds ir laiks, un vēl četras uzdāvināja, piekto mēs uzrakstījām kopā, tad viņš uzdāvināja dziesmu speciāli mums ar Daci, bet tam visam apakšai interesants stāsts. Pāris gadus atpakaļ atsūta Maija Kalniņa man vēstuli, ar tur man ļoti liels prieks, ka tu un tava grupa Tērvedes šlāgeru grupa popularizē Mārtiņa Freimaņa vidusskolas gadu dziesmas. Es saku, kuras tad? Es saku, kā kuras? Vasaras, kad dzīvo mūsos, Krustīmi, tur nu, kas baigi forši daudz. Es saku, pagaidu, viņš teica, ka tikko man speciāli komponējis, man uzdāvinājis. Nē, tās ir no vidusskolas laikiem. Un tad to vēl tad nebeidzās. Un tad sākām rakties dziļāk tajās dziesmās, jā, izrādās, ka arī lielākoties visas dziesmas ir vidusskolas laikos rakstītas. Vēl mājoties, ka viņš vēl uzraksta dziesmu, atnāk tur pie saviem draugiem. Viņš saka, man te viens pazīstams uzrakstījis Čelas foršu dziesmu, paklausieties. Nu, nospēlē, nu kā ir, labi, un taču atzīstās, tā ir mana dziesma. Mārtiņš mums bija īpašs, jo viņš ļoti draudzējās ar mūsu bērniem, un tāpēc arī šī draudzība ienāca arī mūsu mājās. Un katram vienmēr likās, ka Mārtiņš ir tev vislabākais draugs, man vislabākais draugs, jo viņš prata šo sajūtu radīt, ka apkārt ir vislabākie draugi, un man patika grāmatā tas teikums, ja viņš juta, ka viņš tā kā ne tā īsti grib ar mani draudzēties, vai es viņam tā īsti nepatīku, tad Mārtiņš darīja visu, lai kļūtu draudzīgs šim cilvēkam. Bet tāds viņš arī bija.
Un tas ir prieks, ka arī šodien apkārt viņam joprojām ir cilvēki un ir, un mēs esam tie, kas par viņu, kas viņu atcerās. Zīmīgas rindas no Mārtiņa Freimaņa dzejas, grāmatas autore Daiga Mazversīte velta katram, kurš iegādājies viņas uzrakstīto biogrāfisko un kultūru vēsturisko darbu. Mēs jau visiem pa Mārtiņu citātam, vai nu? Jā, es paldies! Es saprotu, ka pat rindas veidojas uz šo grāmatu. Jā, protams, jo mums ir bibliotekā divas grāmatiņas, tikai divi eksemplāri. Bet nu, es domāju, katrs, kas gribēs, un šodien jau tā iespēja, ka katram ir arī nu, nopirkt to grāmatu. Jo es domāju, katram aizputniekam, kas tomēr arī sekojas Mārtiņam līdz un tāpat ir skolas biedriem un draugiem, ir tomēr tā grāmata ir jāiegādājas, jo ļoti labi tādi labi un interesanti ir tādas atziņas par aizputi un par viņu. Un tas ir par mums pašiem. Viņš jau dzīvoja manā kvartālā un par cik ombi mūsu mājās bieži viesas, kā viņi lūdzās, lai viņš nobeigtu to muzikas skolu un visu. Un skolotājs saka, nu viņš negrib spēlēt, nu viņš negrib. Viņš atnāk un runā par pankūku cepšanu un tauriņu ķeršanu un par visu kaut ko, bet tikai ne par tām klavierēm. Bet, nu, ja ir talants, laikam iznāk viss, ja vienkārši sagadās tie apstākļi, kā. Un vispār jau Mārtiņš ir tāds mistisks, viss viņa dzīve. Jā, vien mistika ir. Es runāju par viņu, man pilnīgi man tāda. Es labprāt būtu laimīgāk, ka viņš būtu mūsu vidū un turpināt tālāk savus gaidus. Bet viņš jau ir kopā. Bet, protams, un atkal es skatījos kapos, viss mierīgi, un tad priekšņi atkal bērzam virs lapas, ja, pašā noslēgumā. Vēja jau nebija, tad atkal kaut ko, ja viņš kādu punktu pielika visam. Mēs nekad nebijām tādi, tu draugi, kas tur zvana, nu kā tev iet, nu kas tev jauns, nu tā nē, tā kā caur pasākumiem, caur intervijām. Un Mārtiņš vienmēr bija ļoti laimes un ļoti pieklājīgs, ko es muziķu vidē redzot to situāciju, spēju novērtēt ar lielu atzinību, jo viņš nekad nepagāja tev garām kā tukšai vietai, vienmēr viņš pamāja vai buču iedeva un tā viņš visus redzēja. Viņš bija tiešām tāds cilvēks, nu kā futbolā saka, kas redz laukumu. Ja? Viņam šie cilvēki bija vērtīgi, viņš spēja novērtēt cilvēks, justies, ļāva viņiem justies labi savā klātbūtnē. Tā ir ļoti apbrīnojama, apsveicama un godājama īpašība.